Mēs atkal kārtējo reizi esam savākušies kopā šeit visi. Tiem, kam nav vienaldzīgs tas, ka mūsu ielās, mūsu pilsētā tirgo nāk. Uzrakstīt slēgts. Ir Jehrina Jēzus baznīcas 900. Pārbraukušas Jēzus baznīcas 97. Чего мы по адресам пойдем? Мы знаем, кто там торгует. Ko darīsi tā? Tepat vien. Iedom man vien. Izdzersi, jā? Varētu arī izdzert. Nebūs līdz. Vai nav kā plēja? Uj. Labs. Labs. Visi beigti. O! Да, да, с собой собирай. Ну что, спортсмен, ошибся адрес? Что, блядь, делай? Что сделай? Пойдем туда. Почему вы меня фоткаете? Куда вы стачиваете? Зачем вы убегаете? Я вам этого права не давал. Кто вы такие? Tas no mūsu ejas gadījumā. Kur tad durvis kādā? Kas tur rakstīts tāds, par ko tur ir? Nu, tur ir par to spaisu, kas... Par paražošanu. Par to visu. Lietošanu. Uzliksim. Sia kuto. Varbūt kāds paņems tagad? Es domāsies.